Labrīt. Labrīt! Varbūt tādās spēlēcīgās un lietainās, nepārāk siltās dienās negribas līst ārā no mājas. Nu tad tuvāk dabai varbūt, ja mēs apskatāmies, kas notiek putnu ligzdās. Lūk, šeit baltie stārķi, varam redzēt, ka mazie jau ir paaugušies. Žiperīgi! Ja arī negribas līst laukā no ligzdas. Jau žiperīgi, pirms brīža gan vēl gulēja un tāpat arī melno stārķu ligzdā. Mam un tavs gan kaut kur ir izlidojuši, bet mazie vēl saldi dusīgi. Jā, tā kā varam redzēt visu tādā mazā mīļā čupiņā un, nu, viņiem no lietus nekādīgi nepaslēpties. Mums gan šodien noderēs kāds lietus metlīts un lietus raks īpaši Latvijas centrālajā un austrum daļā. Šodien tātad rīts diezgan vēss ir gaidāms mainīgs mākoņu daudzums un arī dienas gaitā vairāk mākoņu un nokrišņu būs Latvijas centrālajā un austrum daļā. Gaisa temperatūra šodien būs plus 15, plus 19 grādi un arī galvaspilsētā gaisa šodien iesils līdz plus 17, plus 18 grādiem. Vējš kopumā būs lēns, bet tā kā iespējams arī pērkona negaiss, tad negaisa laikā varētu būt arī kādas stiprākas vēja brāzmas un arī lietus gāzes. Bet nu arī īsi par brīvdienām. Brīvdienās gan nokrišņu Latvijā būs pavisam maz un laiks aizritēs ar lielākoties sausu laiku. Naktis gan vēl būs diezgan dzestras, īpaši nakts uz sestdienu, gaisa daudz vietā atzisīs līdz plus 7, plus 11 grādiem, bet dienā iesils nu jau līdz plus 16, plus 22 grādiem. Savukārt svētdienu vēl nedaudz siltāks. Daudz viet gaisa temperatūra sasniegs plus 22, plus 24 grādus un vietām gaiss varētu iesilt pat līdz plus 25 grādiem. Un prognozes liecina, ka arī nākamajā nedēļā Latvijā gaisa temperatūra turpinās paaugstināties, bet līdz ar silto un mitro gaisa masu bieži veidosies arī lietus un negaisa mākoņi, kas nu jau varētu būt krietni intensīvāki. Bet savukārt prognozes jāņem vēl ir diezgan mainīgas, tādēļ noteikti atliks sekot līdz kādu laikapstāk tad mūs sagaidīs svētkos.